brīnišķīgs tavs vārds. Labdien! Ja tu vēl neesi uztaisījis savā mobilajā tālrunī WhatsApp grupu Solis TV, es tev aicinu to izdarīt, lai arī tavi draugi, pazīstamie, viņi var saņemt šos raidījumus un caur to arī stiprināties, jo mēs šeit runājam par to, kas ir rakstīts Dieva vārdā. Protams, arī ar līdzībā, un šodien arī ir šīta līdzība par kādu fermeru, zemnieku, kurš pazaudēja šķūnī pulksteni. Un šķūnī bija siens, viņš tur meklēja ar to sienu, kur tas pulkstenis ir. Tas pulkstenis varbūt viņam nebija tik dārgs kā pat manta, bet viņš bija dārgs tāpēc, ka viņu uzdāvināja tāds mīlošs viņam cilvēks. Un viņš vienkārši bija izmisumā, viņš ieraudzīja, ka tur tādi puikas spēlējās netālu, viņš paaicinā, viņš saka, es jums iedošu diezgan daudz naudas, lai tik jūs atrodat man to pulksteni. Viņi iegāja tādi šķūni, izmeklēja necik stundas un neatrada. Tad piegāja kāds pavisam tāds maz zēns un saka, es pacentīšos jums atrast šo te pulksteni. Un šis vīrietis skatījās uz viņu, skatās tāds pazemīgs acis, un tad tiešām viņš tā patiesi grib atrast to pulksteni. Viņš saka, nu labi, ej un pameklē. Un burtīs pēc 10 minūtēm viņš iznāca, viņš saka, reku, ir jūsu pulkstenis. Viņš saka, kā jums tas izdevās, ka jūs varējāt atrast šo te pulksteni? Viņš saka, tas nebija grūti. Es iegāju un es vienkārši apklusu. Un es uzmanīgi sāku klausīties, kur tikšķ. Un es virzījos uz to tikšķēšanas pusi un es atradu šo te pulksteni. Kāda tam ir līdzība šodien? Tas laikam ir, mēs varam domāt par to, kā šodien Dievs viņš saka uz mūsu dzīvēm, ka es gribu ar jums runāt. Ir laiks, kad mēs runājam lūkšanā uz Dievu, bet ir laiks, kad ir ļoti labi, ka mēs varam vienkārši apklust. Mēs teicām Dievu, mēs uzdevām viņam jautājumus, un tad mēs varam apklust un klausīties. Dievs, tad es tev lūdzu, lai tu man dod atbildi, lai tu man svētī, lai tu ieliec manā sirdī to, ko tu vēlies. Un tad es sāku klausīties, un tad es sāku virzīties uz to, uz ko man Dievs arī aicina. Un Habakuka 2.1 ir rakstīts tā, es nostāšos savā sarga vietā, es turēšos stingri savā sargu tornī, un es novērošu un pārbaudīšu, kā izlūks, ko viņš man sacīs, un kādu atbildi dos uz manu sūdzību. Tātad viņš sacīja šos te vārdus, tātad es nostāšos šeit sargu vietā. Tur, protams, sargi stāvēja pa vienam. Tas bija parasti īpaši arī naktī, kad ir klusums. Un viņš saka, un es klausīšos. Tad viņš saka, ka es novērošu, es pārbaudīšu, kā izlūks, ko viņš man sacīs un kāda atbildos manā sūdzībā. Tātad viņam bija sūdzība. Un zinu, un te rakstīts 2. pantā, bet man atbildēja tas kungs un teica man. Un viņš sāka runāt ar viņu. Tāpēc šodien ļoti svarīgi ir, ka mēs uz Dievu runājam, bet vēl svarīgāk ir, lai Dievs runā uz mums. Tas ir labi, jo mēs esam viņa kalpi, viņš ir mūsu kungs. Mīļais Dievs, es tev ļoti lūdzu. Es ticu, ka arī šim cilvēkam ir dzīvē jautājumi. Un tas viss svētīgāk ir, ka mūs ir debesu navigācija, ka tu mums runā, Dievs, mūsu dzīvē, tu mūs pamudini uz savajiem darbiem, uz savām lietām. Tāpēc tev ļoti lūdzu palīdz, lai mēs tiešām nostājamies uz šo te sarga torni. Palīdz, Dievs, mans dārgais, lai mēs sākam klausīties, ko tu teiksi, ko tu pateiksi manī. Dievs, jo tu esi šodien manī. Paldies tev par to. Svētī šo cilvēku, Dievs, mans arī, lai viņš zin tavu balsi, jo tu teici, ka tavs avis, viņas pazīst gana balsi. Un seko viņām, Dievs, es ļoti lūdzu svētī mūs, lai mēs tiešām zinām Tavu balsi. Tā ir vislielākais dārgums mūsu dzīvē, ka mēs zinām balsi un mēs sekojam šai balsī. Paldies Tev, es pateicos Tev Jēzus vārdā. Āmen. Lai Dievs svētī Tevi visu labu.